Pagājušajā nedēļā uzņēmums piedzīvojis lielu traģēdiju. Krievijas raķetes triecienā šķirošanas cehām Harkivā gāja bojā 6 darbinieki. Latvija ir kļuvusi par 3. Baltijas valsti un 8. Eiropas valsti, kurā darbosies loģistikas uzņēmuma Nova Post klientu centrs. Ukrainā kompānija strādā 22. Gadu. Lielākais pieprasījums pēc pakalpojumiem ir to ukraiņu vidū, kuri kara dēļ bija spiesti pamest Ukrainu. Tā ir viņu saikne ar mājām un ģimeni. Viņi daudz sūta uz Ukrainu, pasūta nepieciešamās lietas, palīdz ar ziedojumiem un sūta uz Ukrainu arī humāno palīdzību. Mums ir jāturpina strādāt, jo miljoniem cilvēku gan Ukrainā, gan ārvalstīs ir atkarīgi no mūsu darba. Ukrainas vēstnieks Latvijā Anatolijs Kucevals šodien pirmais nosūtīja apsveikumu vēstuli Ukrainai. Viņš uzsver, ka neraugoties uz notiekošo Krievijas agresiju pilnā apmērā, Ukrainas biznesis izrāda lielu pielāgošanās spēju, izturību un nelokāmību. Ukraina ir valsts, kas dara visu, lai būtu Eiropas Savienībā. Manā izpratnē šeit ir runa par to, kā darbojas jaunais Ukrainas biznes. Nova Pošta ir moderns uzņēmums, kas ir parādījis, cik efektīva var būt pakalpojuma sistēma. Uzņēmums nodrošinās arī kurjeru pakalpojumus visā Latvijā. Lietuvā Nova Pošta darbojas kopš šī gada mārta, bet Igaunijā pirmā filiāle varētu tikt atvērta nākamā mēnesi. Madara Līcītīns, Ivans, Latvijas televīzija.